Re, viss ēters ir te! Ja rociņas vai kājiņas neklausa, tad jāņem tās nost, jeb jāsasien. Bet ja neklausa mute, tad tā jāpaskalo ar ziepjūdeni. Bērnu disciplinēšanas metodas Rīgas privātajā izglītības iestādē Mīlestības māja. Raisa satraukumu. Raidījumā aizliegtais paņēmiens šovakar kolēģi apkopoja vecāku pieredzes stāstus un valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas secināto, dodoties iepriekš nepieteiktā vizītē un runājoties ar bērniem. Lūk nelielās fragments no šāvaka raidījuma. Sieviete audzina divus bērnus, dēlam 5 gadi, meitai 3. Kādu laiku pati strādājusi mīlestības mājā ar vecākiem bērniem, savukārt viņas abas atvases te gājušas bērndārzā. Šobrīd prom gan pati, gan abi bērni, jo šeit lietotās disciplinēšanas metodes viņai nesot bijušas pieņemamas. Un proti, ja bērni neklausa, tad viņi tiek izvietoti miera mājiņās, kādas kopā ir 3. Un ne tikai izvietoti, lai nomierinās, bet nereti tiek arī sasietas viņu rokas vai kājas. Vienā dienā mani pārsteidza ar tādu stāstu, ka kāda skolotāja audzinātāja runā ar kādu māmiņu un ka g**s ir tā kā uz vēdera izrāpojis ārā no šīs te miera mājas ar sasietām kājām rokām un atvēris ar, tā kā ar galvu durvis. Un man šo pastāsties, mazliet pat izbrīnīta, mazliet pat, man liekas, sasmējos tādā šokā. Un man teica, ka tas viss ir kārtībā, ka tieši tā tam arī ir jābūt. Tur viennozīmīgi tas ir traktējums kā fiziska vardarbība pret bērnu, jo šādā veidā, kas ir tas, ko mēs iemācam bērnam sasienot viņu? Pilnīgi neko. Gan pēc mūsu izrādītās intereses, gan pēc saņemtajām sūdzībām nepieteiktā vizītē uz mīlestības māju dodas valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija. Tās secinājumi mazliet vēlāk, bet pirms tam vēlamies runāt ar iestādes saimnieci Inu Grasmani. Bet, lai arī iepriekšējā dienā viņa vēl mūsu mammai ar bērnu izrādīja iestādes telpas, nākamajā viņa esot slima. Klausuli paceļ viņas dzīvesbiedrs un vienlaikus arī šīs iestādes tehniskais direktors Normunds Grasmanis. To jau arī bērnu tiesību aizsardzības te, bija izmeklēšana un tika pratināti bērni. Tur tā situācija bija sekojoša, ka īstenībā ir kaut kādi divi bērniem, trīs, uz kuriem tiek, teiksim, izdarīta terapeutiska intervencija, tāpēc, ka viņiem ir dažādas tādas uzvedības problēmas un tamlīdzīgi, kas bija arī nokomunicēts ar vecākiem. Bet kādi secinājumi valsts bērnu tiesība aizsardzības inspekcijai, kas satikusies gan ar abiem Grasmaņiem, gan runājusi ar bērniem? 17 anketēti, ar 5 runājuši individuāli un visa informācija apstiprinājusies. Tad vēl konstatējām, ka iestādē par sliktu vārdu runāšanu bērniem liek mazgāt mēli ar ziepjūdeni un tiek arī liek apēst kaut ko asu. Bērni nemācēja pateikt, kas tas ir, viņi teica tikai, ka dedzina mutītes. Un kas tagad tālāk? Izrādās, ka pašas inspekcijas pilnvaras, piemēram, piemērot kādus sodus attiecībā uz privātajām izglītības iestādēm, esot ierobežotas. Varot vien fiksēt iespējamos pārkāpumus. Tālāk visa informācija tiekot nodota valsts policijai, kam viss jau jāizmeklē. Pārbaudas lietu no savas puses šobrīd sācis arī Izglītības kvalitātes valsts dienests.